Re, viss ēters ir te! Bet Latvija grib iesaistīties ANO starptautiskās tiesas tiesvedībā pret Krieviju. Oficiāla deklarācija par to Hāgā bāzētajai tiesai ir iesniegta un dokumentā pausts lūgums atļaut Latvijai būt kā trešajai pusē lietā Ukraina pret Krievijas federāciju. Šis ir pirmais gadījums Latvijas vēsturē, kad mūsu valsts šādas tiesības izmanto. Iegūstot trešās puses statusu, Latvija varētu sniegt tiesai interpretāciju ANO konvencijā formulējumiem par genocīdu novēršanu, ko Krievija ļaunprātīgi izmanto kā pamatojumu iebrukumam Ukrainā. Jau kopš kara pirmajām dienām Ukraina vērsās tiesā, no kuras tiek gaidīt lēmumi. Atzīt šo spēku lietošanu par pretlikumīgu, attiecīgi atzīt Krieviju arī ne tikai politiski, bet arī juridiski par agresoru un ANO statūtu pārkāpēju. Tas ir tas, kāpēc mēs arī esam nolēmuši iestāties Ukrainas pusē, ja starptautiskā tiesa nolems, ka ir pamats mūsu dalībai šajā prāvā, kā trešajai pusē, tas varētu būt kaut kad rudenī, neatrāk par septembri, tad attiecīgi mēs varēsim kopā ar Ukrainu, kopā ar vairākām citām līdzīgi domājušām valstīm sniegt arī juridiskus argumentus, papildus dažāda veida arī atbalstu Ukrainai, šajā juridiski būtiskajā, teiksim, prāvā. Cik valstu kopumā pretendēs uz trešās puses statusu Ukrainas tiesā pret Krieviju pagaidām nav zināms, jo pieteikšanās process vēl turpinās.